Pusotra desmita jauno mākslinieku pirms nodoties gleznošanas procesam cītīgi piemeklē krāsu toņus. Šoreiz tie jāiegūst no dažādām ogām, ziediem un lapām, no visa, kas sameklēts rudenīgajā dabā. Skolotāji palīdzēja patvāca un tā kaut kur dabā varēja sameklēt dārzos. Vai līdz šim arī iznācis ar šādiem augiem te zīmē? Nē, mēģinājus esmu, bet tā nē. Šis pirmo reizi, bet baigi interesanti arī. Iepaticies reāli. Skolā līdz šim vietu darījuši, ne? Nē, es tevi, mēs visu laiku zīmuļiem zīmēju. Šo sīpo mums ir upens, ķiešu un tāds ogas tāds. Kur jūs darat ar tām ogām? Ēzat? Arī. Ķiešu īpaši. Bet ko jūs tagad darat ar tām? Tagad mums ir kā glēzniņātājs. Nu, kā jūs to krāsu iegūst, tad? Vienkārši. Kurš paspiešot bišķiņu, jo pašu sulīkiem ir. Ir iznācies līdz šim arī tā gleznot dabas materiāli? Dabas, nē. Ja košas krāsam tādiem. Šī pirmā reize, jā? Jā. Ko tu tur glezno? Nu, kā man ideja, ka būtu roka, un rokā iekšā ir rudens ainava. Rudens raža nav iedomājama bez lielajiem dzeltenajiem ķirbjiem. Zēni demonstrē savu māku to grebšanā un rakstu veidošanā. Es grebu ūsiņu, jo tas ir kā gaismas lukturis. Pirmo reizi tu vispār grebi ķirbi, ja tur jau esi līdz šeit? Nē, nē, es jau esmu grebis skolai, pasākumiem un tā. Ko tu grebs uz to ķirbi? Jā, kļau lapu. Kāpēc kļau lapu? Tāpēc kā rudens pasākums šis ir. Nu, un tu pirmo reizi tu ķirbi grebi, vai iepriekš jau esi grebis ķirbis? Pirmo reizi. Pirmo reizi, jā. Kur tik lielu ķirbi dabūji? Skolotājs atceļ. Savukārt virtuvē rosās jaunās pavāres, kuras dalībniekiem gatavo krāsainos rudens salātus. Jā, es esmu mājās kādreiz ir malmdirža likus, tad taisīt gan sev, gan visiem, gan, nu, kurām svinībām taisīt arī. Tas nav nekas jauns un neparasts. Nē, pieredzes lieta. Pārsvarā es griežu tādu speciālu aparātu, viņš vajag baigi ilgi jāgriež. Šodien nav tā parātīja? Nu jā, nav. Tad var iztikt arī šitā. Kā tev ar to pavārēšanas mākslu patīk vispār gatavoties? Pēdējā laikā sanāk pašai bieži taisīt ēst, tā kā mamma ir aizbraukusi uz Angliju strādāt, tad sanāk tētim taisīt ēst. Doma par šādu mākslas festivālu, kurā tiek izmantot tikai dabas materiāli, ir skolotājs Agritas Faustas sen izsapņots sapnis. Saskaroties ar tradicionālām lietām, es sapratu, ka mans vairs nav interesanti un gribējās kaut ko tādu, lai ir pārsteiguma efekts. Un kad es viņu vasaras sākumā, mēs satikāmies sanāksmi un es liku priekšā un viens skolotāji no aizpus pagasta teica, jā, es viņu vasarā es izmēģināšu šis krāsu un tad es tev pateikšu, kā tu tur var nokrāsot. Un tad man likās, ka ja jau kāda aizrauj, tad es varēšu visus pārējos aizraut. Un man likās ļoti jauki, ja var būt dabas sastāvdaļa un es nezinu, nu, man liekas, tas ir brīnišķīgi, ka darīt kaut ko tādu, ko tu neesi varbūt īsti darījis vai neesi aptvērs, ka to var darīt. Īstenībā jau ir tā, ka viss ir no dabas nācis, jo, ja mēs paskatāmies senatni, kā mākslinieki ir strādājuši un kaut ko no dabas meklējuši, sākot no māliem jau maluši, kur rodas jena, visādi okerīši, ja, tie taču viss no dabas nāk, ja, un īstenībā dabas krāsas ir noturīgākās no visām, un sevišķi, ja tie ir runa par dzeltenīgajiem, tieši tā dabīgie toņi, tie nekad nebalē. Pirmais netradicionālais mākslas festivāls noslēdzās ar kopīgu izstādi un salātu baudīšanu. Šoreiz vietas netika dalītas, jo ieguvēji ir visi, kas izmēģinājuši ko jaunu un nebijušu. Vai būs arī turpinājumi šādam te festivālam? Es aprunāšu uz skolotāju, man jau ir nākošā ideja, man gribās vienu citu veidu, arī ar dabu saistībā tur būs, jā, man ļoti gribētos turpināt. Varbūt kaut kāda vēl interesanta lieta, bet tas viņai jāpiedzimst, tad viņa ir tā. Radusies jau, jā. Sāk drēm, Edvins Svēls, Aizputs televīzija.